Skatītāji dodos pie kārtējās pamestās mājas. Skatīšos. Varbūt kaut ko atradīšu. Te ir raka. Citā šoreiz man nav līdzi meklēšanas magnēta. Nākošreiz paņemšu magnētu un atgriezīšos uz šajienu. Jau pirmais, kas ir, jau pie ieejas. Tad ir medaljoni. Dodamies iekšā. Sāk jau tumšs palikt. Gaidām nekā interesanta. Skatāmies tālāk. Superīgi. Piemiņas medaļa. Forši. Forši, forši, forši. Uz plauktiņa. Ideāli. Kāds koka darinājums. Tiku līdz pašai interesantākajai vietai. Veterāns LPSR autotransporta un šoseju ministrija. Bez cenas nozīme. Baigi forši. Jā, sākas atradumi.
pirksiņš. Pilnīgi tukšs. Jau ir ļoti labi atradumi. Visam sāks atumst. Laikam meža cūkas zobi. Apsveikuma kārtiņas. Bet jau viena monēta ir. Tas jau ir superīgi. Vēl viens santīms. Bet labi. Ups. Ļeņingrād. Diemžēl ar cenu. Bet nu arī interesanti ar zvaigznīti. Un šī tāda. Interesants plauktiņš. Atradumi ir, vieta superīga. Krūstiņš, to gan es neņemšu, tādas lietas es neņemu, kāda piespraude. Dzintara akmens un nozīme. Rūkas. Krūstiņu es atstāšu. Forši. Kaut kur gadi ir vai nav virsū. Mini šūja mašīna. Gadu nav.
Redzens. Kaut kas neparasts, vēl dzintara akmens. Vēl kaut kāds grēdzens. Tālāk garam kūtiņu, vienas albums, pieci santīmi. Viens santīms. Arā jau pavisam ir tumšs. Atkal sanāk naktī meklē. Arā jau kaut kādu papīra naudu atrast. Izbrauciets, es uzskatu, ka ir izdevies. Ir dažādi atradumi. Varētu škirvot un škirvot. Bet šodien es laikam paspēšu tikai nedaudz apskatīt. Pēc tam jau citu reizi smalkāk. Bez scenas komunistický sobotník SK. Arī interesanti. Taisījos jau doties prom. Bet vēl atradu. Arī trēpes uz mājas bēniņiem. Ideāli. Šitajā mājā var atgriezties vēl un vēl. Šo
Šodien jau ir tumšs. Tad ir apģērbi ar pogām. Tā uz ātro pārsteigāšu. Tādas lietas neaiztikšu. Atkal pietrojas lampa. Interesanti. Te var nākt ar detektoru. Skatīties. Te vēl varētu atgriezties. Ja jums patiks šis video, tad es arī atgriezīšos uz šajieni. Jums nedaudz parādīšu šīs dienas atradumus. Mazs ieskats šodien dienas atradumos. Mini šūmašīna, kas vēl ir strādājoša. Bet ļoti interesanta. Tad. Tad vēl daudz dažādu atradumu. Kraustu es, protams, neņēmu. Piemiņas medaļa. Viena mala nedaudz pasorbējusi, viena puse. Bet tāpat forši viens santīms. Tas bija bērnu gultiņā, vēl viens santīms, dzintara akmens, vēl dzintara akmens, kāda piespraude nozīmēm, 5 santīmi, tas groziņš, nezinu, tas laikam, ka nav nekas vecs. Tad šī tāda. Komunistiski subotnik SK. Bez scenas vai interesanti. Grēdzens kaut kāds. Gaļam, ka bižutērija, vēl kaut kāds grēdzens. Veterāns LPSR. Arī bez scenas. Leningrād. Es šitādas lietas neņemu. Un te kaut kas arī bezvērtīgs. Labi, ja tā čau, ja jums patika video, abonējiet mūsu kanālu, spiežat patīk, lai būtu vairāk interesantu video. Un ja uzskatāt, ka man te ir jāatgriežas, kārtīgāk visu jāpārmeklē. Rakstat komentāros. Jā, tā, čau.